Re, viss ēters ir te! Aizdomās turētais Jēkabpils Lielgabala krimināllietā, zemnieks un uzņēmējs Gundars Kalve atstādināts no dienesta zemes sardzē. Viņš pats to uzskata par loģisku notikumu pavērsienu, taču vietējiem iedzīvotājiem viedokļi par šo gadījumu ir dažādi. Aizdomās turamais Gundars Kalve zemessardzē dienu jau 30 gadus, bet tagad, kad pret viņu celtā apsūdzība, uz laiku, kamēr lietā nav gala sprieduma, viņš vairs nedrīkst pildīt zemessarga pienākumus. Kalve īsajā komentārā saka, viņam šāds lēmums esot saprotams. Es sergeants, man, teiksim, tā juridiskā bāze nav zināma, bet es domāju, ja ir ierosināta krimināla lieta, tad automātiski tas notiek. No plašākajiem komentāriem Gundars Kalve atturas. Savukārt zemesardzē skaidro, ka tādos gadījumos, ja zemesargs ir aizdomās turamais vai apsūdzētais noziedzīga nodarījuma izdarīšanā, vienmēr tiek lemts par viņa atstādināšanu no amata. Pamatoties uz Latvijas Republikas zemesardzes likuma 27. Pantu, vienības komandieris, šai gadījumā tas ir batarina komandieris, zemesargu atstādina no amata pienākumu pildīšanas, un tas ir spēkā līdz notiesas sprieduma stāšanas brīdim. Ja persona tiek attaisnota, tad viņa drīkst turpināt dienestu zemessardzē. Savukārt tad, ja cilvēks tiek atzīts par vainīgu noziedzīgā nodarījumā, vienības komandieris izbeidz šīs personas līgumu par dienestu zemessardzē. Arī to nosaka Latvijas Republikas zemessardzes likums. Lielgabala lieta izraisījusi plašas diskusijas vietējā sabiedrībā, kamēr daļa atbalsta Gundaru Kalvi, citi pauš kritiku. Viņš ir atstādināts no zemessarga amata. Kā jūs to vērtējat? Pamatoti, nepamatoti? Pamatoti, jā. Jo? Nu, es nezinu par tādu rīcību, es domāju, visi pareizi. A kā savādāk? Es uzskatu, ka tas ir liels pārkāpums, tas ir, nu, tas nav cilvēciski. Es uzskatu, ka tas ir tikai pareizi, jo, nu, tāds darījums un tā, un tas ir tikai pareizi. Kamēr nav notiesāts, nav sprieduma, vai tu vajadzētu stādināt? Tas ir jautājums. Un tur, lai gudrāki juristi spriež, ne mums mazajiem jāspriež, tā teiksim. Jūsuprāt, vajadzēja atstāt? Dalīti 50-50. Atgādinām, ka pagājušā gada 24. Februāra naktī no piemiņas vietas, kas veltīta otrā pasaules karā kritušajiem sarkanās armijas artilērijas komandieriem, tika demontēta piemiņas zīme Lielgabals. Apsūdzība aizdomās turamajiem uzrādīta par koku bojāšanu parkā, kur par cietušo atzīta toreizējā Jēkabpils pilsētas pašvaldība, kā arī par kapa apgānīšanu, demontējot un aizvedot uz tā novietoto pieminekli. Attiecībā uz Lielgabalu gan neviens nav pieteicies par cietušo. Pats Lielgabals ir bezsaimnieka manta, savukārt par to, vai zem postamenta tiešām ir apbedījumi, vēsturiniekiem domas dalās. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidzutauguvas televīzija.